Pat cik ir pagājis aptuveni mēnesis kopš briesmīgās spīdzināšanas nakts, pastāstīšu mazliet jums par to, kā lietas kopš tā laika ir attīstījušās. Kā jau iepriekš stāstīts, pašvaldības policija saistībā ar to incidentu saņēma iesniegumu, un šī iestāde šo iesniegumu nodeva tālāk valsts policijai. Uz valsts policiju ierasties tiku aicināts pirmdien 20. decembrī. Un pulksten divos es tur arī ierados un uzturējos tur aptuveni vienu stundu. Nu, tur tika izskatīts tas mans iesniegums, un beigās tika uzsākts administratīvais process saistībā ar maznozīmīgu miesas bojājumu nodarīšanu. Tas policijas majors faktiski uzreiz atzina zilas acs uzsišanu, jo nu, to tai brīdī vēl varēja samērā skaidri redzēt. Un saistībā ar pārējiem nodarījumiem viņš teica, ka tur ir nu, jāieklausas ārsts secinājumā. Un nu, faktiski tas, kas tika iesākts, bija saistībā ar to zilo acu. Zilās acu uzsišana viņiem skaitījās maznozīmīgs miesas bojājums, kurš rada tikai kaut kādas īslaicīgas sekas. Un, nu, kā jūs redzat, zilā acs ir arī pārgājusi. Un attiecīgi tur pat tādu lēmumu nevar piesieties. Redzēs, kas tālāk notika saistībā ar ārsta atzinumu. Kā jau sižetā angļu valodā es stāstīju, tad nu, ceturtdien, 16. decembrī, es biju devies pie ārsta. To es darīju tāpēc, jo komentators patiesība mani mudināja uz turieni doties. Ceļā uz turieni es vēl apmeklēju kādu citu valsts iestādi, un pie šīs iestādes es piedzīvoju tādu, kā mēģinājumu man uzbrukt, pa ko es arī tai sižetā angļu valodā stāstīju. Bet, nu, saglabājot vēstu prātu, runājot, cenšoties to situāciju deeskalēt, es tomēr vēl tiku cauri sveikā. Pirmdien, pirms valsts policijas apmeklējumu pēc ārsta rīkojumu, es arī devos uz kompjūter tomogrāfu, un tur nu, ieskatījās iekšā manā galvā. Jau 16. decembrī ārsta apmeklējuma laikā ārsts prognozēja, ka policija prasīs no ārsta izziņu par konstatētajiem miesas bojājumiem, un cik man zināms, tad šāda izziņa ir tikusi pieprasīt līdz šim no ārsta, un ārsts šo izziņu ir arī jau sniedzis. Līdz šim, diemžēl, vēl sižeta pabeigšana saistībā ar motīvu aiz uzbrukuma ir iekavējusies. Bet šis sižets, kā jau iepriekš video beigās solīts, ir izstrādes progresā un viņš tiks publicēts. Vienkārši bija svētku dienas, bija Ziemassvētki, jaunais gads, un nu, ap to laiku ar tādu apjomīgu sižetu ņemties kaut kā īsti negribējās. Tas arī viss, kas līdz šim ir noticis. Paldies, ka skatījāties!